Šonedēļ pagāja tieši gads kopš Saeimas lēmuma samazināt atalgojumu valsts kapitālsabiedrību valdes locekļiem. Toreiz lēmums tika vērtēts visai pretrunīgi. Vieni aplaudēja, bet citi teica, ka par nieku 2800 latu lielu algu valsts uzņēmumu vadītāji nestrādās. Pagājis gads un izrādās, dažu kapitālsabiedrību valdes locekļi tomēr ir atraduši veidu, kā turpināt pelnīt vairāk nekā likumā noteiktos 2800 latus uz papīru. Un viņu izgudroto schēmu šobrīd plāno legalizēt arī Saeima. Vairāk ziņu stāstīt mani kolēģi Jūza Nagla. Tieši pirms gada Saeima pieņēma likuma grozījums, kas paredzēja valsts kapitāla sabiedrību valdes locekļiem samazināt algas līdz 2800 latiem. Tomēr šo kapitāla sabiedrību meitas uzņēmumi zem šī grieziena pakļuva tikai vasarā. Tātad saskaņā ar likumu augusta algu sarakstā, piemēram, gan Latvijas dzelzceļa, gan Latvijas energo meitas uzņēmumu valdes locekļiem, vajadzētu būt vērojamam krietnam atalgojuma samazinājumam. Tomēr izrādās nekā. Pateicoties no valsts ieņēmuma dienesta noplūdušajiem datiem, ir skaidri redzams, ka daži no lielo kapitāla sabiedrību meitas uzņēmumu valdes locekļiem nekādu atalgojumu samazināšanu nav piedzīvojuši. Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmuma LD Cargo valdes priekšsēdētājs Guntis Mačs pagājušā gada sākumā saņēma 5400 latu lielu algu. Tieši tāda pati tā bijusi arī augustā, septembrī, oktobrī un novembrī – 5400–5500 latu mēnesī. Arī pārējie valdes locekļi pēc augusta turpināja saņemt 3500–4500 latu lielas algas. LD ritošās sastāvas servisa valdes priekšsēdētājs Aivars Murrāvis, kas gada sākumā saņēma 3000 latus mēnesī, bet pēc vasarā pieņemtajiem likuma grozījumiem par 2800 latu lielu algu, viņa atalgojums pieauga līdz 3454 latiem. Līdzīgu pieaugumu piedzīvoja arī citu valdes locekļu atalgojums. LD infrastruktūra. Arī šeit valdes priekšsēdētājs Ainis Sturmanis gada otrajā pusē saņem vidēji par 1000 vairāk nekā likumā noteiktie 2800 lati. Izejot no šiem te datiem, mēs varam secināt, ka pagājušā gada otrā pusē Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmumi jūsu Saeimā pieņemto likumu nepildīja. Pirmkārt, man vajadzētu pārliecināties, ka šie dati ir pareizi. Nu, mēs visi varētu... zinām, no kuriem šie dati ir nākuši no valsts ieņēmuma dienas. Nē, iespējams. Bet mana pieredze rāda, ka ar pārsteidzošiem secinājumiem nevajag steigties. Minēto trīs uzņēmumu kapitāla daļu turētājs, kurš atbildīgs par valdes locekļu atalgojumu, ir Latvijas dzelzceļš. Izrādās, šo valdes locekļu atalgojumu veido divas algas. Mēs dabūjām izmainīt šo sistēmu. Tātad mums tagad ir valdes loceklis. Valdes loceklim ir alga, ja? Ir kaut kur 10 reizes mazāk nekā viņš saņēma iepriekš. Kā valdes loceklis, bet nu, tad viņš arī jau sāk saņemt algu par to darbu, ko viņš dara reāli. Ja? Teiksim, nu, valdes loceklis arī strādā visu laiku, bet nu, teiksim, konkrētāk. Ja? Tad, ja viņš ir finansists, tad viņš saņem par to, ka viņš vada finanses. Ja? Tad, ja viņš ir jurists, tad viņš vada juridisko. Tagad šādu risinājumu ļaut valdes locekļiem pelnīt vairāk, apvienojot valdes locekļu amata pienākumus ar vēl kādu amatu, Saeima plāno ieviest arī citās valsts kapitāla sabiedrībās. Tas nozīmē, arī to vadītāji turpmāk varēs saņemt krietni virs noteiktajiem 2800 latiem. Tiks atrasts legāls ceļš, kā valdes locekļi valsts kapitāla sabiedrībās var saņemt vairāk. Tikai tajās kapitāla sabiedrībās, kas ir būtiskas Latvijas tautas saimniecībai un kas strādā sekmīgi. Algu grieztus katrai kapitāla sabiedrības valdei par apvienotajiem amatiem noteikšot ministru kabinets. Kapitāla sabiedrību vadība, it īpaši lielajos uzņēmumos, piedzīvos atalgojuma palielinājumu, lai gan nav sajūsmā par veidu, kā tas tiek darīts. Šobrīd jums ir valdes priekšsēdētājs un ir arī ģenerāldirektors? Mums patreiz nav, bet... Tas nozīmē, ka tāds amats tiks rakdīts mākslīgi, lai varētu atrisināt šo te atalgojumu jautājumu, vai ne? Nu, ja tas tā būs, tad protams. Nu, ja šo jautājumu, ja pieņems, ja, tad tas būs tā jādara, bet es saku, tas ir muļķīgi, bet nu, tā ir izeja. Likums par kapitāla sabiedrībām pēdējo 12 mēnešu laikā grozīts vairākas reizes un acīmredzot gaidāmi vēl vairāki grozījumi. Es neesmu sadūrusies ar tādu situāciju gandrīz neviena likuma sakarā, kad ir tik ārkārtīgi spēcīgs lobijs gan Saeimā, gan no nozara ārodarību puses, gan arī no pašvaldības savienības puses saistībā ar šo te atalgojumu.
Par to, ka lielo kapitāla sabiedrību vadītājiem, kas pārvalda miljonu uzņēmumus ar tūkstošiem darbinieku, 2800 latu liels atalgojums nav pietiekams, par to īsti neviens nešaubās. Tomēr veids, kā tas tiek šobrīd darīts, pieļauj ļoti dažādu manipulāciju iespējas nākotnē.